Re! Viss ēters ir te! Pēc valdības lēmuma par stingrāku ierobežojumu noteikšanu COVID-19 izplatības ierobežošanai, augusta cilvēku vēlme vakcinēties. Jau minējām, kā izvadītās dienās pie vairākiem vakcinācijas punktiem bija vērojama pastiprināta iedzīvotāju interese par vakcināciju, dažviet arī veidojās rindas. Un šorīt esam sazvanījušies ar Nacionālā veselības dienesta vakcinācijas projektu vadītāju Evu Juhņeviču. Labrīt! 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 Jā, mēs tad kāda ir tā aktuālā situācija, kas bija nu, vakcinācijas vietās, vakcinācijas punktos tieši aizvadītajās dienās, arī nedēļas nogalē? Kāda izskatās tā vakcinācijas aptvere šajās dienās? Nu, kā, laikam, kā jau mēs minējām, novērojam tiešām tāda pastiprinātāka interese no cilvēkiem doties uz šiem vakcinācijas punktiem. Kāda bija situācija? Jā, ja mēs skatāmies kopumā, tad no kopējās populācijas vakcinācijas tagad ir pabeiguši aptuveni 47%. Un uzsākuši vairāk kā 50%. Un tā kā jūs minējāt, jā, pēdējās dienās bija vērojama aktivitāte uz piekdienu, bet šobrīd dati jau liecina par to, ka ir bijuši te jau 10 000 vakcinācijas fakti piekdien, sestdien bija pāri pa 5 000, un vakardienas dati uz šobrīd ir pāri pa 2 400. Ņemot vairāk dati vēl tiks ievadīti, tā ka pieļauj, ka šie cipari arī vēl paaugstināsies. Un, jā, labi. Jā, un vai ir kaut kādas izmaiņas, ņemot to visu vērā, plānotas attiecībā uz to, kur un kā tad būs pieejama vakcinācija šonedēļ un arī turpmāk? Jā, nu tā tad es gribētu teikt, ka vakcinācijas procesa organizācijas tādam viena no iezīmēm ir elastība un operatīva spēja pielāgoties situāciju un pieprasījumam, un tagad arī operatīvi reaģējam uz MTA lēmumiem un izpildinātu ārkārtas situāciju. Līdz ar to esam šīs dienas arī pārorganizējuši vakcinācijas procesu, kas attiecās gan uz vakcināciju tirdzniecības centros, kas tiks turpināta, ir izvērtēts vakcinācijas punkti novietojumi tirdzniecības centros, vairākos centros vakcinācijas punkti turpinās darbību nemainot lokāciju, daži punkti tiks pārvietot pie ieejām vai ārtelpās pie tirdzniecības centriem, nodrošināt vakcināciju tādos mobilos punktos. Atsevišķi punkti tiks slēgt, bet tiem tiks rasts alternatīvas lokācijas, tātad tas viss turpinās attiecībā uz vakcināciju tirdzniecības centros. Attiecībā uz vakcinācijas centriem, kas atrodas pašvaldības telpās vai privātajās telpās, tātad iedzīvotāji var turpināt vakcinēties jau šobrīd esošos 7 vakcinācijas centros, kas ir Alūksnē, Jelgavā, Ventspilī, Tukumā un Cigultes bibliotekā. Šonedēļ mēs atvērsim 3 vakcinācijas centrus Rīgā, kā arī nedēļas laikā sāks darboties vairāk, vēl papildus vakcinācijas centri citās pašvaldībās. Bauskā, Aizkrauklē, Jūrmalā, Daugavpilī, Madonā, Valmierā, Talsots un citur. Šo informāciju par vakcinācijas jaunizveidotajiem šiem centriem iedzīvotājiem būs pieejama sakot ar trešdienu, un jā, tad mēs par to arī informēsim sīkāk. Un šo informāciju var meklēt kur? Tātad par vakcinācijas tirdzniecības centriem šī informācija jau ir pieejama, tātad publiski mēs esam jau paziņojuši, tātad to var atrast gan ziņu portālos, gan NVT mājaslapā, gan kultūras ministrijas mājaslapā. Par vakcināciju papildus lielajiem, tā kā vakcinācijas centriem, par tiem mēs vēl informēsim tie, kas nāk klāt šonedēļ papildus, jo plānojam, ka šie visi lielie centri sāks darboties, tie, kas vēl nedarbojas, tad tie vēl sāks darboties sākot no sestdienas. Par izbraukumu vakcināciju, jā, un intensīvi turpinam izbraukumu vakcināciju apdzīvotās vietās. Un vēl papildu šeit man jāpiemina, ka no 15. oktobra sāksies ar izbraukumu vakcināciju Rīgā 50 vietās, tas ir 38. apkaimēs, kur tad realizēsim ar 3 speciāli pielāgotiem autobusiem. Tur vakcinācija notiks pēc dzīvās rindas principu. Un, protams, ka tas, kas man ir jāpiemina joprojām, tātad ārstniecības iestādes, kur var cilvēki saņemt vakcinācijas pakalpojumu pierakstoties 8989 vai manvakcīna.lv vai arī zvanot konkrētai iestādei. Uz šobrīd kopā darbojas vairāk kā 910 vakcinācijas kabinetu visā Latvijā. Un vēl kā pēdējais un ļoti, ļoti izšķirošais šajā brīdī, protams, arī ir ģimenes ārsts. Un šeit jau, kā mēs jau esam minējuši, ka no 1. oktobra visi ģimenes ārsti ir iesaistījušies vakcinācijas procesā. Tā kā šīs esošās formas ir visas, mēs viņus pielāgojam situāciju, paplašinam vakcinācijas centru skaitu un jā, nu, līdz ar to tā, ka turpinam darbu.
Un vēl pavisam īsi viens jautājums. Mēs zinām, ka šie cilvēki, nu, kas tā kā parasti vēlāk iet vakcinēties, viņu vidū ļoti populāri ir šī Janssen vakcīna, kur nepieciešama tikai viena deva. Cik liels ir tās rezerves un vai tuvākajā laikā plānota vēl kāda piegāde, nu, ka visi tie, kas gribēs Janssen, varēs viņu dabūt? Jā, attiecībā uz Janssenu rītdien ir plānota nākamā piegāde 31,200 Janssen vakcīnas. Bet, ja mēs skatāmies kopumā uz tādu vakcīnu pieejamību, tad vakcīnu krājumu Latvijā uz šorītu ir vairāk kā 500 tūkstoši, pārpa 300 tūkstošiem ir Pfizer vakcīnas un pārpa 225 tūkstošiem ir SpikeVax vai Modernas vakcīnas. Nu ko, paldies par operatīvo informāciju šorīt un paldies arī par sarunu.